Man daži no maniem sekotējiem atgādina mani jaunībā. Es arī likās, ka visa pasauli pret manīm zinieties. Ka redzieties, es esmu tas gudrākais, kad es esmu visās ziņās jomās zinošākais un tamlīdzīgs un eksperts šuķņu un nekā tamlīdzīgi. Dzīve pierāda visam pretējo, jā. Ka visa pieredze, gudrība, saprāts, apziņa nāk ar pieredzi, ar laiku un tamlīdzīgi. Vienkārši mēs, kad esam jauni, mēs to negribam pieņemt, jā. Un spurojamies pretī. Jā. Pēc tam mēs izaugam, kļūstam nobrieduši, pieauguši. Un kaut kāds gurķis, iekšēji atkal, tāds pats kā tu biji jaunībā, mēģina tev pierādīt visu to pašu, ko tu mēģināji visai pasaulē pierādīt. Vienīga atšķirība tagad, kad to var darīt savu sociāliem tīkliem, jā. Bet tajos laikos, iekšēji, bija mazliet jāpiedomā ar galvu, kad nu varēja dabūt arī pretī pa tavu muti, savu izrunāšanos un tamlīdzīgi, jā. Tagad jau vieglāk. Tagad ies sociālā tīkla un uzders. Jā, un kļūsti laimīgs, iekam tēlo no sevi baigo ekspertu. Nekādas ne fiziskās, ne morālās, ne garīgās atbildības nav jānes. Jā. Es izstāstīšu vienu lietu. Jūs ar laiku arī kļūsat veci, un sociālie tīkli nekur nepazudīs. Varbūt mainīsies nosaukumu, vietas un tamlīdzīgi. Bet atnāks kāds jauns gurķis, un jums pateiks tieši pašu, ko jūs man tagad sakat. Jā, un tā ir bijis no laika, gaits, un ir, būs un paliks. Jā, vērtējiet to laiku, kas jums tagad. Netērējiet laiku uz to, ka mēģināt pierādīt visai pasaulē, ka jūs esat tie gudrākie, krūtākie, tamlīdzīgi. Vienkārši dzīvojiet un kaifojiet. Jā, bet nevis nākat pie manīm, jā, un mēģināt pierādīt, kādi jūs esat eksperti. Ja brīžiem tā vien liekas, jā, ka apkārt ir tādi eksperti, tādi zinātnieki, tādi speciālisti, ka nu pilnīgi šķaujieki. Bet nu īstenībā paldies, jūs uzturot mani tonusā un man brīžiem pateicoties šitiem te jauniem ekspertiem, es sajūtos jauns, tādi zinieties gurķīts, jā, kurš neko nezin, kuram jāmācās un tamlīdzīgi, jā, jo redzieties apkārt, tak mani par manīm gudrāki. Kas man vien pamācīs, izstāstīs, apskaidros un tamlīdzi. Tā kā paldies, bet nu, ieklausieties, atradīsies vienmēr kāds gudrāks par jums, jaunāks ar laiku, kas kuram liksies, ka tikai viņš zina, tā ir bijis, ir un paliks.